Augs rīts saulainā dienā. Šodien būsim ar Robertu Savaļnieku ar 11. numuru FKRFS komandā. Izlases spēlētājs arī. Paskatīsimies, kā dienu pavada izlases spēlētājs. Valmieras pilsonis. Tagad rīdznieks, kas pārstāv FKRFS krāpes un krākus. Nu, ko paskatīsimies, kas Robertam mājās darās? Tādā mazā MTV Cribs noskaņā. Paskatīsimies, jā. Otrajā stāvā dāls ikaunīgi dzīvo. Aha! Sesajā dzīvo Sedviks. Un Edvins lietviešais. Jā. Kā, reiz varam pasīties viss, kas loisē, kas ir ēsts vakar. Čau! Par mani? Davai. Ko mēs tad paklūsu vēl pārstāvāsies? Nolopam. Davai, tiekās vēlāk. Kas ir maršruts, ka tu staigās tur? Ir izstrādāti jau kaut kādu taktiku? Ir absolūti izstrādāts maršruts. Man liekas, viņi jau nedaudz ir apnicis. Mēs ejam līdz Uztiforum, tad mēs ejam pāri. Mēs ejam Ziedoņdārzā, pa diagonālīt, līdz Strūklakai. Bet tur vēl bišķi tālāk, un tad sanāk atpakaļ tās. Jo no rīta man nesanāk īpaši ilgāk pastaigāt, jo mēģināšu laiku ir. Te man staigā agri atpaļās. Tu jau var palaist vaļā, viņš zina maršrutu. Man liekas, ka viņš nav tāds, kurš ies pa maršrutu. Tulītās mēs sakorēsim vienu no filmētājiem. Nu ko, starp citu šodien tad vēl aizskarsim noteikti tāds dažādas aizraujošas gan un noteikti futbola tēmiņas, vai ne? Pastāstīs mums par kaut ko, ko mēs nezinām. Mani tas gods bijis, starp citu, es tā vakar sēdien domāju, zinām, mēs tiekamies šodien. Es secināju, ka mēs īstenmēr ar tevi varētu būt pazīstami kaut kādus jau gadus 13. Domāju, ka pat vairāk. Varbūt pat vairāk, jo es nevaru teikt, ka es atceros tevi no Valmieras laikiem, jo tu zini, ka uzsāk savu puteni Valmierā, taisnība. Bet no Liepājas laikiem es tevi atceros. Ja no Liepājas, tad jā, gads. Mēs vienkārši vienu vecumu esam un savulaik dalījām laukumu kopā. Un kaut kas notika manā karjerā, jūs redzat, es tagad esmu šeit. Otru pus kamerē, jā. Un mēs spēlējām kopā. Tad jā, es atceros, Robert jau, nu, es nezinu, kas tur visiem kopā. To pašu dāvu, ko mēs tikko satikām. Un oj, kas tik tur nebija. Tu Džekiem no Liepājas komandas. Kāpēc vispār futbols? Un, jo līdz Balmas, ka esot vēl sporta veidu. Nu, tagad vairs nevar izvēlēties, vai ne? Kāpēc futbols? Tā ir vispār vēl pārējais. Jā, jūs pārējais novus. Uz novus vēl varētu, es domāju, ka tur varētu. Tik es jau pārētu, vai gan. Bet, nu, pa lom. Laikam nekam sakarīt. Tēls bija futbols. Brāls spēlēja, es vēl biju maziņš. Es vēl nespēlēju, brāls jau spēlēja futbols. Tā kā. Visu redzot, visu ejot spēlēm, treniņiem, abiem dieniem. Tā kā. Vienkārt bija automātā, ir iegājies spēlēt futbols. Bet bija, tad bija vīkārši. Man liekas, ka mēģināja vēl pasīt. Jā. Man tā ir patīk basīt, ka man te ir tik izvēlēties. Labi, ka es izvēlēju futbolu, basīt bija laikam. Tagad normāli? Man viss pietrūpa. Augumu parametri. Starp kājām visiem tagad izšāju mierīgi ātri. Jā, jau klausies, tie tiešām ir sporta laukumiņš. Lietas līdz, bet cilvēki vingro vēl joprojām. Sāk, jā, aizstādām to tēmu. Pārgaidu Valmieras uz Liepāju. Tur teikt, tu esi nemaldos 12 gados pārgaidu, varētu būt, jā. Tev teikt, ka tev tajā brīdī jau bija skaidra vīzija par to, ka tu savienosi savu dzīvi ar futbolu. Jo, principā, man liekas, tad, kad cilvēki pāriet, nu, ļoti bieži. No kaut kā no savas pilsētas uz kaut kādu internātu skolu, novēst kaut kādu futbolu skolu akadēmiju. Un tas tāds jau liels nopietnis solis, un, tiksim, 12 gados. Tu jau zināji, ka tu esi futbolists, tad? Nu, katrā ziņā nezināju, vai es kļūšu, bet es gāju to mēģināju. Varēja jau visādi sanāt, varbūt man mapu 3 gadiem, un es tevi braukt atpakaļ. Neapriku un reāli forši pavadīju laiku. Tā kā man viss brīvais laiks bija aktīvs, zinu, es tur
dzīvojām internātā kopā ar hokejistiem, ar Dāvīkā un dzīvojām. Es klausos jau pēc internātas otrā bija. Jā, bija ar daudz, daudz pazīstamiem hokejistiem. Miku, Indraši, Jāni Kalniņ, Ronaldu Ķēniņu, visi mēs dzīvojām. Džek diezgan bieži apakvā Latvijas vēl spēles, tik es zinu. Visi mēs dzīvojām kopā, jā, un tad bija ļoti jautri. Ok, labi, tā stūrēm tālāk. Jūs pārgājis uz Liepāju, tev 12 gadi. Grūts lēmums vispār bija? Man laikam es tajā brīdī laikam nesapratu, kā tas būs, un man tas nebija vispār grūts. Man bija, nu, braukšana. Un mieres uzgārtībā. Vairāk pārdzīvoja mammu, tēc, tā kā gribēja, lai es braucu, mamma vairāk pārdzīvoja. Viņa negribēja, lai es projām, viņa nezinātu, kā būs. Un tā, nu, mammai bija grūtāk, bet pēc tam jau ar laiku pieredziņa un viss kārtībā. Tev kāds tur uz vietas bija jau zināms, tā kā, vai komandas biedri, vai varbūt būs pretēji kāds, kas tur jau treneri, vai tu vienkārši brauc, tā kā tev izdomā, ka dosies? Nu, man tētis labi pazina treneris visus, kur Liepājā, un pēc kaitā bulderi to pašu, kad mēs varam iet pāri, vai ne? Man liekas, ka tas ir zaļais, kurš nespīd. Varētu, davai. Jā, nu, treneris tētim bija zināms, viņš tur pateica, lai paskatās aiz manī vairāk. Liela nekādas problēmas. Nu, kā mēs dzīvojam tajā internātā, un tur bija, protams, tur bija audzinātāji un viss, tā kā nebija tā, ka mēs bijām pilnīgā brīvsolī. Nu, tas ir svarīgi. Bija režīms. Jo. Jā. Nu, ko, esam atpakaļ savu sākāku vidē, kā redzēt, tā būtu jau. Nu ko, tas sanāk, tagad mēs... Mums ir laiks. Pēc 10:09. Pēc 10:09. Man ir pusstunda laika, lai uzveicītu savu rokas. Nu kā esam ielavījušies beidzot pie Roberta Jopa. Noskaidrām uzreiz vienu lietu. Jā. Pienam dēļ un dēļ viņš ir līdz rītdienai, tā kā mēs visi esam drošībā. Roberts tev skaitāts tāds tāds arī. Pēc citreiz piens mēr savojāties ātrāk. Pankūkās aiziet, man liekas, viņš pēc tam slēdzošanais. Vecais piens. Nu, tā kaut kādas šitās te. Jā, tā varētu būt. Lārcinīšos. Jums nav tā, ka jums kaut ko liek specifiski saka, kas jums noteikti būtu jēda un nav jēda, piemēram, pirms treniņiem var būt kaut kādies sporos. Jā, ir kaut kas tāds? Ko nedrīkst? Nu, piemēram, jā, nu to, ko nevajadzētu ēst. Vai nu bija pārējais? Nu, vajag sakot, ko tevi, bet tā, ka kaut ko nedrīkst, kādreiz jau īpaši pēc spēlēm ļoti gribas kaut kāds kāds tāpēc. Bet, starp citu, es zinu to, ka esam bieži klausies jums uz ģērtiem pīciņu ievēt, ne? No, tas principā ir visās komandās. Pīciņi pēc spēles izmājot. Pīcu drīkst, ja esat sportists vai plānot, tu pēc sportists nedēļ pīcu. Pēc lielas slodīgas normāli pīcu. Jā. Slikti nenodarīs. Svar jūs trenēt pirms treniņiem vai kaut kā? Nē, mums svar, mēs svar, nu jā, mums arī svar reizi mēnesī. Tauku procentu un svar, jā, reizi mēnesī. Kas tev ir? Tauku procents? Jā. 12,2. Ok. Ja tas kādu kaut ko izsaka. Ko 12, viņš vairāk 11, mazāk 13. Nevarēju nepamanīt, ka tev ir televizors šeit istabā lielajā, ja? Ar aparātu. Ar aparātu apakšā. Nopiet no ierodas. Es esmu godīgi, ka baigi palaidies ar ierodas. Jā? Viņš šī sāk kutekas, viņš šeit uzpēc. Kopš Maršals, tad zin kā, viņš parasti televizoru aizņem ar munkane. Jā. Man grūti pieslēgties. Es principā varu pieslēgties saganēju mājās. Jā. Tas aparātu, bet es pat neesmu nopietis, nebija nopietis savu futbolu pēdējo. Bet tagad, zin, ka mēs es tagad pirkšu viņu, tāpēc, kad es sāku zaudēt Dāvim Itālīgam. Tas man reāli aizskar, jo kādēļ viņam bija bez šansēm. Al, bet tagad viņš tā kā spēlē, zin, un es nespēlēju, tad viņš bija šim pielicies, un viņš man sāka uzvēt. Es tagad sapratu, ka es nopirkšu un es atkal iziešu topā. Šo esmu vienā mājā, es varu tādus turniešus te taisīt, ka man spēlējās. Nu, tad jāatgriežoties apakaļ pie tās mazās rudelēs, kas tev zinu televizoru, kas ir tavs, kas tev patīk, ko tu... Kad nu, ir laiks? Nu, principā, nu, futbola firmīgā. Jā. Es labāk patīk, bet daudz pēdējā laikā bija spēlēt basītu spēlēju. Basītu. Divu kājiem, jā. Jā. Es zinu, daudz īstenā futbolisti spēlē basītu darīt. Mums daudz zinu, tomēr hokejs patīk. Man hokejs atpēl vispār ne. Nu, tā. Nav tā, ka vispār nepatīk, bet es viņu nespēlēju. Hokejs ir laba štēle, ja viņi spēlē uz abiem analogiem.
Jā, bet es nevāku. Tāpēc šo tēmu pacēlu, es domāju, varbūt tas ir iemesls, kāpēc. Tad, kad mēs spēlējam reāli, nu, kad kāds paņemies treniņoli, piemēram, līdzi, kad ir hokeja spēlējam, mēs vēl visi, es vienīgi esmu spēlējam kontrolēm 94. Jā, jā, es nevēlēju. Vai šī spēlē un metiens? Es domāju, kādreiz, ja tu tik spēlē, vispār, piemēram, kaut overall, kaut tā. Tev tik mēs ir PESA. PESA, taisnība, jā. Es uzmēju, ka tu tur arī esi noteikti, ka PESA. Apvienācies? Manu, es vasarā mums nevarēšu nepratīties, man vajag atrast vienu, kas atradīšu. Manu Karašalskam ir vienkārši vienāds sejs. Bet kas tam būtu tas ir? Tāpēc es īsti nezinu, kā reagēt. Kaut bija Twitter iedas. Un Žīgi bija uzrakstījis komentāru, kad Reis un Karas un viņu brāļi. Līdzīgi, jā. A tur overall nebija jums soļas? Bija, man cik bija, man bija 60. 60, jā? Jā. Tas ir interesanti. Tas bija lielākais, man liekas, mums bija Vaņina 69, man tā liekas. Tā mēs, tā Latvijas izlase ir pilns no 60 un 69. Kaut kā tā, jā. Latvijas jums ir gatavs. Nu ko, lec virsu un labu aptīt. Apmaisīšu, lai garšīgāk. No sirsnīca es nezīmēju. Te tādi punktiņi. Tāda, zin? Punkts uz i. Tad kaut notiek dziļāk doma. Ko, vitamīnu kaut kāds jums nav jāiet parunāt? O, sveiki! Esmu absolūti vitaminizēts. Man te ir viss. Šito varēja Kastrolu iemest uzvārīt, principā. Jā, tā kā tā. Jā, mēs pastaigāsim nevis par dzīvokli, pastīsimies, kas ir šajā fenomenālajā dzīvokli. Ir jau tāds interesants, ko mēs varam atrast. Guļam īsti ar manējā. Jā. Var trīs? Nu var, jā. Jā, var, jā. Cepur nav šuras rūktu, var ir iekšā. Tā, skatāmies, kas mums šeit ir. Ozat, guļam īsti lielāk nekā dzīvo vēstam. Vai ne? Wow! Bet tas beigas svarīgi. Tā, kaut kāds gaisums jāslēdz te noteikti iekšā mums? Kreisā pusē. Kreisā pusē. O, kartiski. Nu, kur tad? Paskatieties, cik šādi. Pastēļies, Roberts pamostās no rīta, viņš tā zina, iesildās ar rītrosmi, ātri piesēršās, bišu uzšuja kaut ko, sašuja nedaudz, izmērs pāri, zin kā kaut kāds varbūt izmērs džekiem. Formi, jā, formi, jā, getri, zin kā, izklupieni, bišu ieplīstuši sašuja un uz brokstiem tālāk. Ok, zinām to, ka, es zinu, ka tev patīk cepuri, kur tev mīrākā cepuri, Dievs, kā bija pastāk? Par kefoni, tu domā? Šitā noteikti, teku šitā, tā īstā. Jā, kefoni. Paldies, man šitā, laikam, pavēr patīk. Jā. Jordaniņš. Šīdā nav manējā. Tā, tā, nu nestāst. Es nedēstu. Kam viņi ir? Tā ir. Nu. Opa, sas kā man ir. Opa, vilki. Viens vilki. Man tā vēl arī. Nav, a? Jā, jā, man tā vēl. Bet īsti man atdeja pa īsti, man bija vēl kāds pārstāt. Ā, viena man ir mašīna. Kādam gadījumam, jo sanāk aizmirsts, kā kad izjādā no dzīvo. Jā, jā, prīdzūt uztaicīt arā. Backup plāns ir, ok. Jā, nu, ko es tev varu teikt? Buči. O? Tie ir visādāk vērtie, tos sīkumā var uzdānāt, vai... Iedomājies? Kā viņi nav vajag vērtie, viņi ir diezgan... Svaigi viņi ir. Jā. Nu vienkārši... Cik bieži mainā pauzi? Nu, balstoties uz ko? Uz to, ka vienkārši nāk ārā modelis? Ne jau tu viņus nodēsām. Nē, es... Ne tā, ka modelis... Caur modeli droši vien drīzāk. Jā. Ne katru modeli. Es tas esmu Adidas piekritējis. Caur viens. Nu man jā, tā kā... Ja tā, ka futbols ir reāli, vai viena vai otra. Man liekas, nezinu, ka kāds baigi lēkāt. Jā, tā kā tā. Tie šefi jā... Paga, pie šeku. Paskaties tā. Vakmai lūdzu ienāc. Lūdzu ienāc. Tagad. Policija. Ķēra patruļām. Tur ir ķēra patruļas būsas lielais, kur viņi izbrauc. Tad viņam sanāk ir labāk mašīna nekā tētim. Tev ir Bentlijs nopakots. Tāds bežīgs salons mierīgi, jā? Tomēr bez tīkla tas ir. Bet vienvietīgais, zin kā? Klausies, nu, zin kā, tīts maņa, vajag atrast vietu, tur apsēsties, vajag, ka tur kaut ko var sadomāt. Tad ten ir tā bumbu kolekcija. Šitie 20 colnieks, tad cīt. Bumbu kolekcija, jā, tu teici par bumbu kolekciju, ir ļoti daudz dažās bumbas. Ir arī vilku bumbu vārti. Jā. Futbola vārtiņš ir, jā? Lai stāvis uz futbola vārtiem uzreiz. Vai nav? Vai ir? Ir, tie ar skaņām ir. Ar skaņ? Pačs bija jāielē. Jā, ai, labi. Mēs tagad dosimies uz treniņu. Jā, tā brauksim. Brauksim ātri. Mums ir palikuši 20 minūtes. Nu ko, lecam iekšā? Jā, nu ko.
Neatbrauc ar Volvo, dēlis ar Bentley. Pirmo reizi tevi izsauc uz izlasi 14. gadā. Reāli 5 gadu apakaļ. Jā. Atceries, kā tas notika? Kā līdz tevim tā informācija nonāca? Kas tev zvanīja? Pastāsti par to? Nu, principā nacionāla izlase tad nesen paņēma Bahars. Jā. Un es biju pie viņa U21, nu viņš man tā kā zināja. Un zvanīja man Roberts Mežeckis, nu viņš kā izlases menedžers vienmēr apzvanījis. Es izsaucu, es man piezvanīju, pateicu, ka esmu izsaucu. Kā bija pirmā tāda sajūta? Bija tā, nu patīkam pārsteigts, nu reāli negaidīgi, vēl par agru man nekās. Pat tā? Nu jo es nebiju neko tādu izdarījis, bet es domāju, ka man izsauca, tāpēc, ka es biju tur Polijā, viņa bija nospēlējis par pāris spēles. Gribēju paskatīties. Tu spēlē Polijā. Kā bija salīdzina, piemēram, tagad ar Latvijas līmeni vispārējais? Pa lielam futbola līmenis tur, protams, ir augstāks, bet nu nav tā, ka viņš ir, nezinu, kosmoss kaut kāds vai kas. Tur vairāk kosmoss, drīzāk mums jāstāst to, kas ir apkārt futbolam, televīzija un vispārējais. Nu, tas tur ir salīdzināts ar Latviju, tur ir kosmoss un ažiotāža ar spēlēm un skatītāju skaits un vispārējais. Tas ir, ar Latviju salīdzināt, tas ir kosmoss, kas tur ir. Ok, stūrēm uz lielo futbolu. Nu tā, kas ir tava komanda? Kam tu seko līdz, ko tu atbalsti? Nu, ne tu atbalsti, bet kas tev patīk? Nu, man mīļākā komanda Manchester United. Ok. Tas ir baigi grūtie laiki. Un grūti laiki pienākuši, ko darīt? Es pārdzīvoju, jā, jo reāli, kad bija Fergusons treners, tad man vispār bija, nu, man neviens neko pateikt nevarēja. Staigā ar Matel Zodu. Katru gadu ņēma čempionu titulu un viss mierā bija. Bet tagad, teiksim, katru gadu labi, ja tiekam pieciniekā, tad grūti. Ok, cik saprot, mēs pierodsam klāt jau jūsu treniņu vietai. Jā. Cik jums ilgi parasti treniņš iet? Nu, kā jums tagad samācamies desmitos, redz, mēs paspējām laikā, bez piecām. Principā 11. sāksies treniņš. Tātad tu dod stundu mēs iet. Dod stundu. Viss laicīgi, ir kas kas kavē parasti, vai vienmēr viss laicīgi? Nu, nav izdevīgi kavēt, teikšu. Tā, finansiāli nav izdevīgi kavēt, tāpēc laikam viss nešķiet. Paspēt laiku. Par Savaļnieku. Mums ir iespēja uzdot dažādiem cilvēkiem dažādas jautājumas par Robertu Savaļnieku. Mums ir Raimonds, kurš pastāstīs tu līdz tās visu, ko mēs nezinām par Robertu. Kāds ir par Robertu vispār teniņot? Kādi ir paštadēli, tu noteikti apaklēji daudz teniņot? Es esmu, jā, principā es esmu vispār katrā treniņā, bet nu, Robčiks ir mazais motors. Viens no mūsu ātrākajiem džekiem, kas ir komandā tieši pats ātrus starts sprints. Un vienmēr aktīvs grib piedalās, kad enerģijas pilns un tagad džekiņš. Vienmēr pienes labu enerģiju un labu pozitīvu, visam arī ģertuvies, vienmēr ir papļāpāt, zin kā ar visiem džekiem labs kontrols. Tur nav problēma. Normāli pozitīvs džeks, labs futbolists, viss ir ok. Ar viņš runāt, tas ātras eksplozijas ir. Atgādīt ar šuju mašīnu, ne? Nu, tas tas mazā zin, ka tas kājiņš starta ātrumu, viņš tāds, viņam tieši tāds. Nu, labi, man arī kaut gan distants ātrums viņam, viņš jau var noskatīt, tā kā. Ja es pateiktu, ka viņam mājas ir šuju mašīna, tu ticētu? Ka kas viņam ir šuju? Šuju mašīna mājās ir. Mājās ir. Kā tev šeit ir viņam vai nav? Es pat nebeidzu, es pieļauju, ka tur ir 2-3, jo redzētu, kur viņš šito ir samācīja. Ja 100% sēžot pie kaut kāda lupatiņas, kādot un sadzir kājiņām strādā līdzi. Mēs šodien bijām pie viņa no rīta dzīvoklī un viņam guļam istabā ar šo mašīnu. Ir? Tā kā es domāju, ka tas ir ļoti liels iemesls, kāpēc. Tad tur ir viss kārtībā. Normāli, malti. Ok, viss ļoti vienkārši. Mēs taču redzējām tos futbola apavus, kas bija pie Roberta mājās, sarkanos, cik es sapratu. Kāds iegūst savā īpašumā? Uzdevums būs ļoti vienkāršs. Roberts mēģinās iegriezt no šitā asā leņķa. Un skatītājiem būs jāuzmin, no kuras reisiem tas izdosies. Būs arī atbilžu varianti. Un tas, kurš uzvinēs, ja būs vairāk, tad izlozēsim tos, kas bija precīzi, bet tā vai citādāk, viens laimīgais iegūs savā īpašumā Savaļnieku bučus. Šeit tikai cilvēks. Kas mums te notiek? Viss trīs izpār, perfekti, jā, super. Tas ir jautājums, mēs to Anas mainam uz vietas, tāpēc, ka viss tur ir pārāk krūti. Nu ko, mēs no sākuma domājām varbūt uzspēlēt biljardu, bet tad mēs sapratām, ka sen jau ripināt bumbu ar Robertu, vai ne? Tāpēc mēs uzspēlēsim bowlingu, un kas smieklīgi ir, ka mēs spēlēsim uz 11. celiņa. Godīgi atkal pateikt, ka mēs nelūzām speciāli vienu celu. Roberts domā, ka viņš uzvarēs. Tas mājas arēnā.
pirmā metiena izstāsts, ka Roberts spēlē bowlingu. Ok. Spēlē, kad pēdējā spēlē bowlingu? Mēs sen aizvakar. Mēnešu trīs atpakaļ. Šī ir savaļnieka dominance purciena mikrorajonā, šeit pat mēnesi bowlingā. Mēs mainījām plānu. Zaudētājs apēd citronu. Noticis brīnums 4. un 5. kārtā. Es uzmetu straiku. Flīs baumas, ka šeit uzmetot 3 straikus. Var nodegustēt vienu padzērienu, kā saka tautā. Man ir jāuzmet straiks. Būtu jau labi, ja tas notiktu. Bet tas nenotiks. Bet tas nenotiks, tāpēc, ka šis ir sportistu dienas pavadīšanas laiks, un mēs nelietojam tos dzērienus, ko viņi dod. Es aizmet garām speciāli. Ko, nu, šajā partijā mēs tojamies izskaņai. Robčiks noformēs projektu. Nobeigšu skaidrs, galvenais ir pabeigt labi. Tieši tā, kā tu visu dienu es teicu, jau trīs reizniņš es teicu. Galvenais noslēgums. Sākumā tas viss ir baigi jauks. Nu, ko, divi par kārts? Tad mēs izdomājam, ka mēs vienu apbēsim ar cukuru jā. Un sagriezīsim. Restīvi, tev ir iespēja bišķīt tā priekā. Viss tev vienkārši. Pirmās divas vietas neēd, otrā, trešā, ceturtā. Trešā ēd vienu, ceturtā ēd divas citronas. Robert. Ieguva otro vietu, un mūsu divi operatori ēdīs citrons. Tad Edgaram jāpēd ir divi, jo viņš finišē pēdējā vietā. Stīk mākslu šodien. Acī! Garšīgs, jā! Labi! Es liekas, te ir visi ziemas deva vitamīni. Zem vitamīni atdaļiem. Jā, bija ļoti jau priecīgi līdzi. Reni bija labs. Roberts ierādīja, ka viņam tehnika ir pilns tabats. Viss challenge. Tad, jā, tieši tā, tu uztaisīja trīs uzdevums. Viens no viņiem bija iesist bumbu vārtos no gala līnijas, tā kā iegriezt, ne no stūra gluži. Otrs bija trāpīt par pārliku no cilvēkuma līnijas, jā, tas bija. Un trešais bija iesist bumbu pa gaisu no laukuma vidus. Un uzdevums ir ļoti, ļoti vienkārši. Cik kopā piegājienas vajadzēja Robertam, lai viss šīs pīs challenge izpildītu? Cik kopā? Un es domāju, ka atbildes varat rakstīt komentāros. Es domāju, ka variantas mēs negosim, atbildes varbūt pieteikam daudz. Ja būs kāds vairāks pareizās atbildes, es domāju, mēs kaut kādu izdomāsim kaut ko. Divu pārtu čeļu! Katram pa vienai, jā, kaut ko tāds. Jo mēs runājam par Robert Savnieku futbola apmēru. Mēs noteikti varam būt vairāk. Tagad varam vērot, vai pirms tam redzējām. Tā kā tā bija ļoti laba diena ar Robertu, tāpēc kā mēs Vācelu. Tad kā varīja mēs Roberta bīgu. Mēģināt atrakties vārdu uz abu Artus. Artus, jā. Nu lūk. Tā kā, par dzirdi. Es domāju, ka tagad mēs laidīsim tev atmūsēs. Tāpēc mēs dosimies savus ņemsēnos. Tā kā dārgie draugi. Mīlēt futbolu, atbalstēt RFS. Nācēt spēlēm. Vīzlas spēlēm, RFS spēlēm. Un es domāju, ka noteikti jau kaut kādu brīžu vārdu tiksimies jau ar kādu jaunu personāžu. Super, paldies!